Labrīt, cienījamie kolēģi un sadarbības partneri. Mēs tiešām dzīvojam ļoti dinamiskā laikmetā un viss ir ļoti mainīgs. Tāpēc es izmantošu šo iespēju šodien uzrunāt jūs attālināti. Man, protams, ir liels gods atklāt šo šodienas mūsu konferenci, kas ir tapusi ar manu kolēģu lielu atbalstu un arī daudzām negulētām naktīm, lai mēs šodien visi varētu satikties šai konferencē. Kuru atbalsta arī Eiropas Savienības struktūrālo reformu projekts. Šodienas konferencē mēs cenšamies vienot valsts pārvaldi, pašvaldības un privāto sektoru. Tieši šāds sadarbības modelis ikdienā ir un būs arī veiksmes faktors kopējo valsts ekonomisko, sociālo un konkurētas spējas mērķu sasniegšanai. Pasaulē dinamiski mainoties, kara un dažādu krīžu ietekmē, arī publiskajam sektoram ir jākļūst profesionālākam, efektīvākam un inovatīvākam. Valsts un pašvaldību institūciju mērķis, protams, ir strādāt un īstenot politikas, kas veicina sabiedrisko labumu un nodrošina sabiedrības vajadzībām un interesēm atbilstošus risinājumus. Sabiedrība, kā pašsaprotams, sagaida institūciju darbību pēc labas pārvaldības principiem, un pie tā mums, protams, ir ļoti daudz vēl jāstrādā. Laba pārvaldība ietver atklātību, sabiedrības līdzdalību, taisnīgus un pārdomātus lēmumus. Labas pārvaldības centrā ir mūsu valsts iedzīvotāji un tā ļauj labāk īstenot valsts pārvaldes misiju strādāt sabiedrības labā, veicinot arī iedzīvotāju uzticēšanos. Augsta publiskā sektora pārvaldības un atbildības standarti ir būtiski veselīgā demokrātijā gan valsts, gan pašvaldību līmenī. Un tas ir mūsu kā vadītāja pienākums izveidot un uzraudzīt un attīstīt stipru iekšējās kontrolas sistēmu, kas vienlaikus atbalsta labas pārvaldības principu efektīvu ieviešanu praksē. Pamatojoties starptautisko pieredzi, tieši iekšējā audita neatkarīgais un objektīvais vērtējums par institūcijā izveidotās iekšējās kontrolas sistēmu darbību ir pamats izsvērtu un atbildīgu vadības lēmumu pieņemšanai. No iekšējā audita mēs sagaidām tālredzīgu skatījumu un spēju uzmanību vērst uz būtiskākajiem riskiem, tādējādi sniedzot pievienoto vērtību gan vadībai, gan visai institūcijai kopumā. Turpmākajos gados efektivitātes aspektu vērtēšana iekšējos auditos būs arvien aktuālāka, jo valsts pārvalde arvien vairāk virzās uz efektīvu pārvaldību, kā arī pakalpojumu kvalitātes un pieejamības paaugstināšanu. No Finanšu ministrijas viedokļa mēs redzam lielu pievienoto vērtību horizontālajiem auditiem un starpresoru auditiem valsts pārvaldē, jo tā tiek identificētas kopīgas problēmas, rasti nepieciešamie sistēmiskie risinājumi, tāpat tiek veicināta informācijas un pieredzes apmaiņa, kā arī labās prakses pārņemšana. Lai nodrošinātu audits augsta un vidēja riska jomās un efektīvi izmantotu iekšējā audita struktūra vienību resursus, ir liederīgi nākotnē veidot iekšējā auditoru komandas ar konkrētām specifiskām zināšanām un iemaņām, noteiktu jomu auditēšanai apturot visas valsts pārvaldes institūcijas. Arī pašvaldībās ir jāaptīsta atbilstošas iekšējās kontrolas sistēma un laba pārvaldība. Kvalitatīvs un profesionāls iekšējais audits var sniegt būtisku ieguldījumu un atbalstu pašvaldību vadītājiem, tāpēc Finanšu ministrija ir gatava sniegt metodisku atbalstu pašvaldībām iekšējā audita funkcijas izveidošanā un kompetences celšanā. Iekšējā audita profesijas attīstībai ir jāiet līdz laikam un jāsako tendencēm pasaulē, tāpēc ir svarīgi saredzēt un saklausīt pasaulē labāko pieredzi un starptautisko praksi integrēt arī pie mums. Ikdienas darbā. Eiropas komisijas struktūrālo reformu atbalstu programmas projekts un šodienas konference dos lielisku iespēju iepazīties ar Austrijas kolēģu pieredzi. Mēs strādāsim pie šī projekta iespējamā turpinājuma, lai paplašinātu to ar OECD ekspertiem un šodienas konference kļūtu par ikgadēju profesionālu viedokļu apmaiņu. Nobeigumā es vēlētos izteikt lielu paldies Finanšu ministrijas iekšējā audita departamenta direktorai Arinai Andrejčikai un viņas komandai, kas veidoja un organizēja šodienas mūsu konferenci. Novēlu mums šodien vērtīgas atziņas un iedvesmojušas idejas. Liels paldies!